Jaunie elektrovilcieni pasažieru pārvadājumos varētu sākt kursēt augustā. Tā šodien intervijā Latvijas televīzijas raidījumam Rīta panorāma sacīja satiksmes ministrs Jānis Vitenbergs. Līdz šim Latvijā ir nogādāti 9 elektrovilcienu sastāvi. Elektrovilcienu pārvietošana no Čehijas notiek ar autotransportu caur Poliju un Lietuvai. Rīgā vagoni tiek uzmontēti uz placsliežu ratiņiem, tiem uz jumta tiek ierīkotas elektroiekārtas un padarīti visi nepieciešamie darbi, lai varētu veikt elektrovilciena iestatīšanas darbus un izmēģinājumu braucienus. Sekoja līdz tam, kas notiek, un es teiktu, ka augustā šie vilcieni varētu sākt kursēt. Paralēli vēl virkne darba, vairāk kā 40 peroni jāpielāgo, lai šie vilcieni varētu nodrošināt maksimālu labumu, maksimālas ērtības mūsu dažādām sabiedrības grupām. Ja, un šobrīd izskatās, ka līnija Jūrmala Tukums, kur ir elektrificēta, un arī virkne šie peroni jau ir vajadzīgai augstumā, varētu būt pirmā, kurā šie vilcieni uzsāk. Katram elektrovilcienam ir 4 vagoni. Viena elektrovilciena garums ir 109 metri. Katrā vilcienā ir sēdvietas 436 pasažieriem un mazliet vairāk stāvvietu. Paredzēts, ka ar jaunajiem vilcieniem veiks reisus Aizkrauklas, Tukuma, Salkrastu un Jelgavas virzienā.